Rīgā uzcelta jauna daudznozaru rūpnīca, kas tuvāko gadu laikā plāno trīskāršot ražošanas apjomus. Atkal mūs indēs. Nē. Tā viss nebūs. Sākumā mēs rūpīgi pārbaudām iesniegto informāciju, plānotās darbības ietekmi, tā jāskaitās kursteni. Ēkas plaušas. Ja viss ir kārtībā, izdodam atļauju un sākas ražošana. Nē, nu labi. Tad pēc mēneša man indēs. Nē, tā arī īsti nav. Ir divas būtiskas lietas. Ar atļauju nosakam pašam uzņēmumam regulāri veikt emisiju mērījumus, piesaistot neatkarīgu laboratoriju. Tad tas ir tā kā iet pašam pie daktera. Jā, līdzīgi. Arī mēs paši veicam plānveidu pārbaudes, kuras sevī ietver emisiju mērījumu veikšanu, datu pārbaudi un daudz ko citu. Tas ir tā kā pašam mērīt temperatūru? Jā, diezgan līdzīgi, tikai nedaudz sarežģītāk. Pēc mērījuma rezultātiem varam pateikt, vai tiek izmantots atbilstošs kurināmais, vai iekārta strādā kā nākās, vai varbūt ir nepieciešami pasākumi tās darbības uzlabošanai. Un kas ir tam smakā? Šeit uzvelt šito un pasmaržo, kā ir šeit. O, Šī ierīce palīdzēs tev novērtēt smaku. Smaka nevienmēr ir galvenais faktors gaisa piesārņojuma novērtēšanā, bet tā var palīdzēt saprast, kur ir problēma. paldies! Tagad man viss ir skaidrs, un es jūtos pasargāts un drošs, ka jaunās un arī vecās ražotnes nepiesārņos manu gaisu.